Re, viss ēters ir te! 28. janvārī šodien visās pasaules muitas organizācijas dalībvalstīs, tostarp arī Latvijā, tiek atzīmēta Starptautiskā muitas diena. Arī mēs šorīt pievērsīsimies aktuālajam šajā jomā un esam uz interviju aicinājuši valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes vadītāju Raimondu Zukulu. Turpmākajās minūtēs pārnāsim gan izmaiņas muitnieku darba kvalitātē un profesijas prestižā, gan arī pērn paveikto kontrabandas un sankcijām pakļauto preču kontrolē. Labrīt. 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 Ļoti krāšņus jums ir arī dažādu artefaktu klājums priekšā uz galda, bet par to pēc maz brītiņa plašāk. Es sākotnēji to kopējo raksturojumu, tomēr gribētu lūgt par pērno gadu. Mēs tagad janvārī jau varam atskatīties uz visu gadu nogriezni. Kāds tas ir bijis uz Latvijas robežām, ja mēs vērtējam arī kontrabandas kontroli, protams? Protams, kad muitai kā parasti ir bijuši šie trīs pamat tādi uzdevumi, ja mēs apstāmies uz iepriekšējo gadu. Numur viens tā bija sabiedrības aizsardzība pret tām precēm, pret to preču apriti, lai viņas nenonāktu sabiedrības rīcībā, ko jūs redzat man te priekšā. Nemainīgi, protams, ir bijuši arī akcijas preču, kā saka, kontrabandas aizturējumi un ievedumi, kur muita ir ņēmusi dalību. Nu, un laikam pāri visam pagājuši tomēr stāvējuši tomēr sankcionēto preču kontroli. Jūs zinat, pēc Krievijas agresijas Ukrainā, nu jau 9. Sankciju pakete ir pieņemta, un muita ir viens no tiem dienestiem, kas ļoti aktīvi iesaistās un kontrolē, nepieļaujot preču nonākšanu Krievijā, Baltkrievijā, tieši tāpat kā Krievijas un Baltkrievijas preču nonākšanu Eiropas Savienībā, tās, kuras ir sankcionētas. Vai varat mazliet arī tādās cipariskā izteiksmē iezīmēt, kāds bija pagājušais gads? Jā, ja mēs runājam par, piemēram, man priekš esošo viltoto preču kontroli, tad kopumā esam konfiscējuši 27 tūkstoši šādu preču. Pie tam, kas varbūt ir īpaši, ka 20 tūkstoši no tiem bijušas rotaļlietas viltotas. Un te es domāju, ja mēs runājam par rotaļlietām, viltotām skaidrs, kad mēs saprotam, ka sabiedrības aizsardzība, dažādi riski, kas ar to ir saistīti, arī bērniem, kuri lieto šīs rotaļlietas. Par akcijas precēm cigaretes aptuveni 17 miljoni, skaits mazāks nekā gadu iepriekš vēl, bet gadījumu skaits savukārt ir pieaudzis. Nu, kā mēs, smējamies. Mazāk, bet biežāk. Jā, mazāk, bet biežāk. Ja iepriekš jūs noteikti arī esat rādījuši savos sežetos par akmeņogļu kravām, kurās tās cigaretes slēptas, tad mēs smējamies, ka akmeņogls ir nomainījis čuguns. Jā, čuguna kravās mums ir tas rekordi bijuši. Tieši tāpat, kā ļoti interesanti, bet veicot sankcionēto preču kontroli, piemēram, pārbaudot kādu dēļu kravu, pagājušajā gadā atklājām arī lielāko cigarešu slēptuvi uz autoceļiem, pār pa 2 miljonu cigarešu. Bet kopumā tās maskēšanas schēmas ir līdzīgas, tikai tas nesēja kravas ir atšķirīgas. Ir līdzīgas, bet redziet, es jau teicu, mēs tās daudz lielāku uzmanību pievērsām kontrolē pagājušajā gadā tieši dēļ sankcionētām precēm, tāpēc es arī pieļauju, kad uz robežu šī situācija ir pamainījusies. Nu, un sankcionēto preču gadījumā kopumā aptuveni 3000 gadījumu, 3000 pārkāpumu, kur mēs esam vainu. Neesam laiduši iekšā preces, esam noraidījuši šo preču ievešanu vai tieši otrādi neesam atļaujuši šo preču izvešanu. Kurš virziens te ir, starpcīt, dominējošais attiecībā uz ierobežojumu pārkāpumiem? Pamatā ievešana Eiropas Savienībā, tās ir dažādas preces, kas saistītas ar koka izstrādājumiem, koka granulām, metāla izstrādājumiem, dažādas arī ierīces, jā, kuras ir aizliegts ievest no Krievijas. Vai jums ir informācija vai sankcionēto preču pārkāpumu gadījumā tas ir bijis vairāk tā kā uzņēmēja nezināšana, nesakošana līdz aktuālajai informācijai, bet tomēr tā ir bijis tāds centieni, nu, ja nu izdosies. Domāju, ka dažādi, protams, katru reizi, kad kāda jauna pakete stājas spēkā, tas pirmais mirklis ir nav izslēgts, ka viņš saistīts ar nezināšanu, bet ja mēs redzam, ka viens un tas pats mēģina jau otro reizi samainot vēl preču kodu vai piemēram atrodam divus dokumentu komplektus automašīnā, viens it kā ne uz Krieviju, bet otrs tomēr, ka mēs redzam, ka nonāk Krievijā, tad jau mēs varam runāt par apzinātu rīcību un tālāk jau sako izvērtēšana vai nav kāds krimināls pārkāpums. Kā ir ar privātpersonām un to vestajām mantām precēm? Es pieļauju, tas attiektos uz kaut kādiem suvenīriem vai nu, arī, kā saka, pašu patēriņa vestajām precēm. Tur aina iezīmē. Īstenībā ir vesels preču klāsts, kurus tiek ierobežots arī privātpersonām ievešanai. Tas būtu cigaretes vai alkoholiskie dzērieni. Šajā arī pēdējā paketē nākuši klāt kosmētikas līdzekļi, šampūni, ziepes, tualetes pat papīrs, ja, ko nevar vairs ievest no Krievijas. Kas ar to notiek uz robežas, tiek izņemts? Un... Protams, un atkal viens ir sabiedrības informēšana, lai tiek zināms, ko nedrīkst ievest numur viens, otrs kontrola un trešais jau, nu, ja kāds nav vēl tad sapratis un vedarā, tad minimums viņš zaudē šo viltotās preces. Jā, atgriežoties pie viltotajām precēm, jūs minējāt 27 tūkstoši viltoto preču konfiscētu. Šeit arī tas viss ir viltots. Mēs nekādā veidā, protams, nereklamējam, bet, kā uzskatām, piemēru gan gribam parādīt. Kādi ir tie ceļi? Vai tas ir
cilvēki bija ārzemēs ceļojumā, visbiežāk trešajās valstīs, zinām, tur plaši ir pieejami dažādi viltojumi. Vai tas ir pirkumi internetu veikalā, vai vienmēr cilvēks arī ir zinājis, ka viņš ir pircis iegādājies viltotu? Tie lielākie gadījumi ir saistīti principā ar jūras ceļiem Rīgas ostā konteiners no Ķīnas, piemēram, tāda klasika, ja, kā šim maršrutam, bet, protams, arī cilvēki, iegādojoties internetu veikalā, bieži vien, nu, varbūt nepievērš uzmanību. Nu, liekas ļoti izdevīga cena. Tas ir numur viens, ko mēs parasti sakam. Pievērsiet uzmanību, nu, nemaksās kāds ļoti dārgs brends, nezinu, 5 eiro. Ja, un labi, ja tie ir 5 eiro, citreiz arī, protams, vairāk. Un, nu, beigu galā tā prece tiek zaudēta, nauda diez vai arī tiek atgūta par šo preci. Tāpēc. Ja un ar šīm precēm, kas notiek konfiskācijas? Nu, šajā gadījumā mēs viņus izmantojam kā uzskats līdzekļus, esam patiešām demonstrācijas komplekts. Jā, tieši tā pa vienam no katras saglabājuši, bet faktiski viņas tiek iznīcinātas, jā, protams, galu galā. Ja mēs runājam par pašu muitas darbu un tādu iekšējo kvalitātes kontroli, bet šobrīd, lai visas šīs operācijas īstenotu, gan sankcionēto preču kontroli, gan kontrabandas kontroli, ir ļoti svarīgi, lai pats muitas mehānisms kā vienos pulkstenītes darbojas un tur nav nekādu nu, šķērskustību, teiksim to tā. Kā attiecībā uz attīrīšanos no koruptīviem gadījumiem, kā jūs šo progresu vērtējat pērnā gada laikā? Pasaules muitas organizācijas arī šī gada devīzē, tas pēdējā frāze ir, kad jāceļ muitnieka profesijas prestižs. Ja. Un, protams, kad arī šie gadījumi, visi, kas ir saistīti ar netik patīkamām lietām, mēs tomēr redzam, ka tas ir liels ieguldījums nākotnē. Mūsu nākotnes vārdā mēs varbūt arī ejam šo ceļu, kas nav tik vienkārši, lai celtu muitnieku profesijas prestižu, lai mēs varētu saprast, ka īstenībā sabiedrība gandrīz vai katrā, ļoti bieži sabiedrība varbūt nelīdz galam saprot to muitas lomu. Vai tas būtu Brexits, vai tā būtu e-komercija, vai, piemēram, nezinu, tā pati pandēmija, kam mēs gājām cauri vai šobrīd sankcijas, muitas spēlē ļoti īstenībā lielu lomu mūsu ikdienā. Un šobrīd mēs patiešām saskaramies ne ar to vienkāršāko situāciju, arī ar personāla resursu trūkumiem. Un ļoti ceram, ka šis gads, kas ir sācies, mums būs gads, kad mēs ieguldīsim tieši personālā. Personāla attīstībā, goda prātā. Personāla attīstībā un godaprātā ieguldīsiet tieši kādā veidā? Numur viens, mēs tomēr ļoti ceram, kad muitnieka darbs beidzot tiks novērtēts. Pacelts algas. Un kad mēs patiešām spēsim arī šo algas pielikumu sagaidīt. Kāds pat labam ir atalgojums? Jūs zināt kā, tad, kad mēs ņemam darbā cilvēku, mēs sākam ar 760, 820 un varbūt drusku vairāk. Jā, tieši tā. Un es domāju, ka tas izsauc varbūt izbrīnu ja, un nesapratni. Protams, tālāk jau attīstoties, cilvēks var arī saņemt vairāk par darbu, bet tas ir bieži vien saistīts par naktstundām, par diezgan tādu sarežģītu arī veikto. Cik lielā mērā pat labi ir nokomplektēts štats? Faktiski mums trūkst 17%. Gandrīz piektā daļa? Jā, mums ir 120 vakāns, 17% mums trūkst tieši uz robežu posteņos, jā, bet tās ir 120 vakāns faktiski. Nu, jāteica, tagad izstrādājot jauno budžetu, ir atzīmēts, ka drošība gan iekšējā, gan ārējā ir prioritāte, un tā skaitā arī iekšlietu dienestiem ir solīts patiešām finansējums nu, kā vienam no prioritārijiem. Mēs patiešām ar lielu cerību gaidām šo jauno budžetu un ceram, kad šo situāciju spēsim uzlabot, jo mēs esam gana daudz ieguldījuši tehnoloģijās, ar iepriekš mēs esam ziņojuši, ka jā, mēs esam nokomplektējuši austrumu robežu ar skeneriem un patiešām esam viedus risinājumus ieviestuši klientu apkalpošanā, lai pātrinātu muitošanu, lai uzlabotu kontroli. Pilnīgi noteikti ir tas brīdis, kad ir jāiegulda pašos profesionāļos, jo mēs īstenībā visi gribam, un tas ir sabiedrības interesēs, lai šie cilvēki būtu profesionāli un profesionāli veikt arī savus pienākumus. Un mūsu sarunas novēgumā vēl trešo reizi šīs intervijas laikā, atgriežoties pie viltotajām precēm, mēs gribētu vēl to vienu lielo objektu, ko varbūt mazāk ieraudzījām. Tāds mazs mocītis mums priekšā ir. Tas arī iezīmē rotaļlietu. Jā, tieši tā ir viena no rotaļlietām, ko tātad nu, var izmantot. Es pieļauju, ka bērns jāpēc tā lielumu spriežot, kas ir viltota, konstatējām 50 tādus vienā no sūtījumiem. Jā, un skaidrs, ka visticamāk tur nav nekādas tādas drošības garantijas un nav skaidrs, vai tas galu galā prieks bērnam nevar izvērsties par draudu tieši tā, bērnam. Tieši tā, es pieļauju, ka viņš kustās pietiekami lielā ātrumā un kaut kam izejot no ierindas, nu nebūs labi. Jā, vēl pavisam īsi tās somiņas, kurpes ir kaut kas tāds, nu, izņemot aizdomīgu zemu cenu, piemēram, kā es varu pateikt, nu, lai es aiz nezināšanas nepārkāptu likumu. Iepakojums noteikti kvalitāte, jā, kāda ir šūma, jāskatās. Kaut gan, protams, kad arī šajā tirgu noteikti tie viltotāji, viņi arī
mēdz uzlabot savu kvalitāti, bet nu ja mēs runājam par smaržām vai ko, tad tas ķīmiskais sastāvs ir tāds, ko jūs uz acs nenoteiksiet, bet nu viņš bieži vien ir diezgan Nu, ne, tas veselīgākais, jā. Nu, to, protams, pārbaudīt bez ilgstošu seku pārbaudīšanas tūlītajā formātā. Jā, bet nav nu, labāk tās sekas nepārbaudīt uz sev, vai ne? Tieši tā, jāskatās. Nu, laikam, cena primāri un jā. Arī avots, no kā mēs to iegādājamies. No kurienes jūs to iegādājaties? Nu, ko, kā jūs teicāt, ļoti svarīgi šogad ir ieguldīt muitas personālā, un patiešām tie ir cilvēki, kas veic ārkārtīgi nozīmīgu darbu, sargājot, skat arī mūsu drošību. Paldies par sarunu ar bagātīgiem uzskats materiāliem. Raimonds Zukulis no Valsts ieņēmumu dienesta muitas.